Starp tūkstošiem balsu, kas vakar skanēja estrādē, ir arī kora Jolanta dziedātāja balsis. Šī kora dziedātāja saka, ka tā ir liela laime būt tur starp tik daudziem citiem. Viņiem šķiet, ka estrāde ir ļoti liela. Viņi to jūt, jo pašu estrādi neredz. Kora dziedātāja ir vairedzīga un neredzīga, taču dziesma ļauj viņiem just šo svētkus un dziesmas spēku. Turpināja Kince. Starp daudzajiem dziedātājiem, kas dodas uz estrādes pusi, viņi ir pamanāmi, jo turas cieši kopā. Kora Jolanta dziedātāji ir vairedzīgi un pilnībā neredzīgi, bet tas netraucē kāpt estrādē un būt daļai no kopkora. Tā ir savu paņēmieni. Nu, piemēram, tiksim, es varu parādīt, ja uzliek roku uz pleca un iet tādā tā kā zosu gājienā viens aiz otru. Ja? Vai arī ieķerās bruņčos. Šeit ārkārtīgi daudz dziedātāji vienkārši mūs neredz, bet jūt. Un tas ir nedaudz varbūt savādāk un uzliek kaut kādu savādāku akcentu. Jolanta ir ļoti sens koris, dibināts 11 gadus pēc pirmajiem dziesmu svētkiem. Kas ir vienīgais Latvijas koris, varētu teikt, kara laikā arī, kurī dziedājuši ir. Tā mums stāstīja iepriekšējie mūsu, ar ko mēs pat kopā dziedājām agrāk. Man ir prieks. Kura dziesma vismīļākā tev ir? Tagad būs noslēguma koncerts. Vismīļākā? Tautas acis. Man patīk dziedāt. Es dziedu jau kori no 2001. Gadā. Es uzskatu, ka nav dziedāšanas, nav jautrība. Un īstenībā tā dod labu gara stāvokli. Koristi saka, ka estrāde šķietot milzīga. Tā viņi to iztēlojas. Tā jūt. Nu, diezgan liela. Vakar vēl bija tīrums koncerts, es biju tīrumā un dziedājām mēs ļoti daudz, tā kā arī tā. Paša man liekas, ka tāda milzīga estrāde, ja ar lielāko, kuplāko koru sastāvu. Man bija uztraukums, tāpēc, ka tur viņi sēž tur augšā un kā viņam tur tikt, man liekas, ka tur ļoti grūti, bet nu. Labi, viss kārtībā. Tāpēc Antonam ir tavu asistents, tu arī labi. Šiem dziesmu svētkiem man visas dziesmas ļoti patīk. Viss ir ļoti jaukas, gan no koncerta tīrums, gan arī no koncerta kopā augšup. Tā kā ļoti brīnišķīgas. Tās ir zvaigznes ceļš, uz kuriem ir tev mani vēst. Ja redzat Jolantas koristus, droši ejiet viņiem klāt. Apķeriet vai paspiediet roku, pasveiciniet vienu no vecākajiem koriem ar tik dziedāt gribošiem koristiem. Aiki Incēns Kupč, Latvijas televīzija. Un dziesma manā.